Šobrīd preļu un preļu novads attīstās gan Latgales kontekstā, gan arī visas Latvijas. Un, mums ir patiesas prieks, ka tiek paveikti lieli darbi, gan piesaistot Eiropas Savienības finansējumu. Šogad Preiļu novadā tiek īstenoti vairāk Eiropas Savienības projekti, kā lielākais pieminamais noteikti ir šis ūdens saimniecības sakārtošanas projekts Kohēzijas fonda atbalstīts projekts, un šī projekta ietvaros gan tiek sakārtot ūdens saimniecība, kanalizācija, gan arī tiek atjaunot sagums vairākās ielās. Noteikti jāpiemin tas, ko arī redz iedzīvotāji šogad, notiek Rēzeknes ielas konstrukcija, ko plānots pabeigt šogad, un tāpat ir uzsākt arī aktivitātes 3621 atbalsta nodu infrastruktūras attīstībai projekti, kas ir vērsti gan uz izglītības iestāžu siltināšanu, gan arī uz pilsētas un lauku ceļu sakārtošanu. Šobrīd redzamie darbi, kā mēs redzam, notiek intensīvi. Šie darbi tika uzsākti pagājušā gadā un plānojam, ka šogad tiks pabeigti. Tāpat šī projekta ietvaros šogad tiks uzsākti darbi gan pie Preiļu otrās vidusskolas, gan arī pie Preiļu pirmās pamatskolas, un projekta ietvaros ir paredzēts arī veikt rekonstrukcijas darbus pirmskolas izglītības iestādē Pasaciņa, un arī tātad izveidot Preiļu gimnāzijā ēdināšanas bloku, jo tāds līdz šim nav bijis. Mums kā pašvaldība ir liels prieks par to, ka šobrīd no visa dzīvojamā fonda, kas ir Preiļos 7 mājas, šobrīd jau ir nosiltinātas, un plānojas, kad varētu uzsākties arī siltināšanas darbi vēl divās mājās. Kā mēs redzam no pagājušās apkures sezonas, tad šajās siltinātajās mājās ietaupījums apkurē tomēr ir diezgan būtisks, tas samazinās pat par pusi, un līdz ar to pašvaldībai arī ir prieks, var teikt, par to, ka iedzīvotāji apzinās šīs siltināšanas nozīmību un apzinās, kādu ietaupījumu tas dot un kāds iegums būs nākotnieši no šīs siltināšanas. Runājot par ceļu infrastruktūras projektiem, tāpat ir uzsākts arī projekts Preiļu noda iela un ceļu infrastruktūras sakārtošana. Un šeit kā pirmie darbi jau ir redzami tātad ūdens lietus sakārtošana Aglonas ielā un Brības ielā Preiļos. Šobrīd tiks veikts iepirkums turpmākajiem darbiem un paredzam, ka darbi turpināsies nākamajā gadā. Šogad prieks ir arī par to, ka ir uzsākts darbs ar jaunatni. Mums šobrīd strādā arī jaunatnes speciālisti un jaunieši aktīvi iesaistās dažādās aktivitātēs. Šogad pirmo gadu esam izmēģinājuši arī jaunatvērto pludmali un BMX trasi, un šobrīd arī jauns treneris ir pieņemts darbā, kurš trenēs bērnus riteņbraukšanās gan BMX, gan MTB. Un ziemā arī šobrīd tiek gatavots slēpošanas trasa apgaismo, tad arī šis treneris atbilstoši arī trenēs slēpošanu. Būs iespēja gan bērniem, gan pieaugušajiem slēpot.
patīk nodarboties ar BMX sporta veidu. Es sen jau gribēju. Kustēsiet asti, vajag izmantot iespēju. Labāk ir, protams, ar tevi. Šogad Preiļos atklāja BMX trasi. 6. jūlijā tas notika. Un šobrīd sāk notikt treniņi pirmie. Šis laikam ir otrais treniņš. Un pirmajā treniņā bija mazās, ar katru treniņā aizvien vairāk. No Valmieras, kas trasi novērtēja un atzina to par ļoti labas kvalitātes trasi. Šobrīd arī Preiļi bezdarba ziņā ir ar viszemāko procentu Latgalē. Tas šobrīd ir aptuveni ap 13% un pakāpeniski šis procentiņš sarūk. Arī aktīvi strādā mūsu uzņēmēji, zemnieki. Pēdējo pāris gadu laikā arī zemnieku saimniecību skaits ir pieaudzis un arī mūsu uzņēmumi ir kāpinājuši apgrozījumu. Mēs esam Preiļu novada, Saunas pagasta Dzirnavās. Šeit tiek veidots ziemtiešu kolekcijas dārs. Patreiz es uzskatu, ka ir kolekcija, dārs vēl tikai top. Dārs tiek veidots ar tādu nolūku, ka cilvēks, jebkurš cilvēks var iebraukt, paskatīties, kā tas aug mūsu apstākļos, šis augs. Un arī iegādāties. Ir arī maza stādaudzētava. Tā ir pati jaunākā no dobēm izveidotā. Te ir pārsvarā augi, kas ir pusēna sēnas augi. Tās ir astilbes dažādas, ligulārijas, tās pašas astrancijas, anemones, laustās sirdis. Ja? Tie visi hostas, protams. Ja tie ir visi, kam patīk. Pusēna ēna. Tas tāds varētu būt. Centrālā šīta doba, tas ir
vairāk pašu priekam, ziemas priekam, ja? Kad vienkārši lai pagalms būtu nu, ar zaļumu gan ziemā, gan vasarā, un arī tās krāsas, nu, lai mītos. Šī doba ir izveidota, var teikt, viena no pašām pirmajām. Tikai tas, kad viņas apmērs gan bija nu, viena trešā daļa, kas patreiz ir. Arī visas pārējās dobas, nu, lielākā daļa ir tā, ka nav uzreiz tapušas vienā lielā dobā, bet ir bijusi kaut kāda mazāka un pēc tam ir tātad izveidota lielāka un teritorija arī ar vienu ir paplašinājusi. Nu, bija ļoti daudz puni un zilumi, tieši ar to, ka nu, tas augs it kā tiek iegādāts. Bieži vien tas arī audzētājs nemaz nepasaka, kā viņu sauc vai arī nepareizi pasaka un vispār nepareizi to informāciju. Nu, ko viņš grib tas augs un tāds. It kā tā informācija bija ļoti maz un arī paskatīties to, tas, kas ir podā, ja, bieži vien var īsti saprast, kas tur no viņa var iznākt. Ja, jo viņš ir, nu, vai nu ir ilgāk audzis, ja viņš jau ir nu, tāds sanīcis vai nu, bieži vien nav tā informācija. Un tāpēc arī man gribējās, ka ne tikai sev, ja, bet arī citiem. Ja man nav tas mērķis, kaut kur aiziet, kaut kur iespiesties ar savu produkciju, ja? Bet mans mērķis ir tieši vietējiem. Tieši uz vietējiem. Ja, nu es saku, es vairāk esmu, nu, es neesmu tirgotājs faktiski, ja, es esmu kolekcionārs. Un vairāk tas ir mans sapnis, ja, un, nu, saku, tas materiālais man, nu, neatmaksājas tik daudz. Esat laipni gaidīti, gan paskatīties, kā izskatās augi puķu dobēs, kā viņi jūtas, gan arī varu sniegt konsultāciju par audzēšanu, ierīkošanu puķu dobju, nu, un arī, ja ir vēlēšanās, var iegādāties pie manis šos iepatikušos augus. Man ir prieks, ka šogad ir uzsākta aktīva diskusija par Preiļu parka sakārtošanu, un mēs arī mēģināsim piesaistīt līdzekļus, jo pirmās iestrādes jau ir, tāda tehnisko dokumentāciju esam sākuši izstrādāt pārrobežu projektu ietvaros, lai sakārtotu Preiļu parka dīķus. Jo nu, šis Preiļu parks, tomēr 42 hektāri, kas ir viens no lielākajiem Latvijā. Un tā ir mūsu bagātība, un nu, es domāju, ka tas arī nākotnē varētu būt tāds ļoti pievilcīgs turismu objekts turistiem. Ne tikai šeit no Latvijas, bet arī no tuvākām ārzemēm. Un nu, jā, arī tie turismu objekti, kas šobrīd ir populāri Preiļos, gan Leļļu galerija, gan Vingliem meža audzētava, gan arī viesu nams pie Pliča, kur ir iekārtotas vēsturiskās izstādes. Es domāju, arī varbūt šoreiz nenosaukšu visus, bet ir tiešām šie turismu objekti, kas piesaista cilvēkus šeit Preiļu novadā. Nu, arī turpmāk, es domāju, mums ir
kopā ar kultūras ministriju jādomā par arī Raiņa muzeja jasmožas attīstību un sakārtošanu un arī Prēļu kapellas teiksim, sakārtošanu un ekspozīcijas izveidi zem kapellas, kas saistīts ar dažādiem izpētes darbiem, jo tur ir atrastas arī Borhu, grāfu Borhu drēbju atliekas, un es domāju, ka tas ir tāds nākotnes apskates objekts. Šobrīd mēs atrodamies vienā no Prieļu vēstures un lietišķās mākslas muzeja krātuvēm, ko paši esam nosaukuši par atklāto mācību krājumu. Jo, kā redzat, tāpas nav tik lielas, lai mēs uzņemtu katru dienu un lielas apmeklētāju grupas, bet ir īpašais piedāvājums, ko tad mēs arī reklamējam un saviem apmeklētājiem, kuri piesakās nelielām grupām šeit piedāvājam. Un tas, ko redzam, jauno maija no muzeja nakts, kura bija zaļā un visu vasaru līdz pat rudenim ir apskatāma šī te izstāde Mārga mētra zaļā. Tas ir neliels stāsts par mūsu rokdarbu kolekciju, kā jūs redzat, un arī mēs reklamējam savu atjaunoto pūralādi, kura ir zaļā krāsā. Šajā pašā tāpā ir arī otra pūralāde zilā krāsā. Te vēl ir redzams arī mūsu Prēļu keramiķu kopas keramikas darbi. Protams, ka varat doties tālāk vēl parkā uz zirgu stāli, un mazāk vai vairāk romantisko Prēļu pili, kur, lai nu kā, šī pils nebūtu cik bēdīga izskatā, baltā dāma vēl parkā pastaigājas. Visiem paldies šobrīd, kas strādā gan pie projektiem, gan domes darbā iesaistīti, gan privātajā sektorā, zemnieku saimniecībās, valsts iestādēs. Arī mūsu pensionāriem, kuri ļoti aktīvi darbojas un dažādām nevalstiskām citām organizācijām. Visiem liels paldies par šo ieguldīto darbu. Un Prēļu novads var, es domāju, šobrīd skatīties tālākā nākotnē ar perspektīvu.